Čau, vēl viens video. Šajā video mazliet gribu pastāstīt par to, kādus servisus es pats izmantoju, lai, teiksim tā, veiktu komunikāciju ar klientiem, menedžētu klientus un vispār darbus menedžētu, bukotu darbus iekšā un visu pārējo. Jā, laikam jāsāk ar to, ka, sākumā, kad es sāku, tad man nebija nekādas sajēgas par to visu, jo visi darbi tika pierakstīti kaut kādos blociņos vai kaut kādā notebookā. Bildes tika bildētas telefonā un saglabātas, un visi pārējie maksājumi, kas notiek starp klientiem, bija Excelī datorā kaut kur. Protams, es biju ielicis viņus cloudā, mākonī, jā, bet vienalga bija grūti kaut kā menedžēt, vajadzēja kopēt telefonu numurus, e-pasta adreses un visu pārējo adreses no vienas vietas uz otru vietu. Un tad es sāku meklēt iespējas, kā es to varu izdarīt, kā menedžēt. Es atradu tādu aplikāciju, kas saucās Tradify, vai kaut kas tam līdzīgs, vai Tradify, laikam tā sanāk. Ideja viņa bija ļoti laba, es biju ļoti, teiksim tā, apmierināts ar visām iespējām, kas tur bija. Bet paši tie cilvēki, kas strādāja tur no turienes, viņi bija tādi, puši, ļoti zvanījās un čakarēja visu laiku tevi ar saviem jautājumiem, vai to negribi tā, kā tur tā, pa telefonu runāt gribēja. Visu laiku, man tas besīja īstenībā, man nepatika, ka man tur baigi uzmācās ar tiem saviem pakalpojumiem. Tā es pabeidzu 14 dienu izmēģinājumu materiālu, un nekad atpakaļ vairs neskatījos, negribēju vairāk viņu izmantot. Tā es izdzēsu savus kontus un visu pārējo. Tad es atradu internetā, ja nešaubos, YouTube'ā, kaut kas pieminēja tādu aplikāciju arī, kas ir ServiceMate. Un ServiceMate, viņš darbojas tikai uz Apple ierīcēm, respektīvi vai uz planšetes vai uz iPhone, ja? Bet uz Androida nestrādā. Un tā, ka man bija iPhone, darba telefons, es domāju, ok, pamēģināšu. Jā, dabūju to aplikāciju, reģistrējos. Sākumā paņēmu to pašu augstāko paketi, kas viņam bija, ne pašu augstāko, bet vienu no. Jo man likās, ka man nepietiks funkciju un iespēju un gribēs izmēģināt visas iespējas. Un jā, es izmēģināju, man baigi patika, viss bija forši, kad sāku, teiksim tā, ievadīt klientu datus un sāku bukot pirmos darbus, bija vispār super. Vienkārši visu pārskatīt, gan adreses, gan telefonā numuri bija un e-pastus, kur varēja uzreiz uzrakstīt e-pastu no tās aplikācijas vai aizsūtīt īziņu vai uzvanīt klientam. Es arī izmēģināju viņu telefonu, ko viņi piedāvāja, jo viņam ir sevišķa aplikācijā iekšā iebūvēts, kā var arī zvanīt un izmantot kā biznesa telefonu, biznesa numuru uztaisīt. Un es meklēju tieši, kas saistīts ar Manchester kodu, kas bija 0161. Jā, bet bija baigi dārgi. Tur, protams, arī varēja messages visādus ierakstīt un welcome messages un tā tālāk. Bet bija diezgan dārgi, es nodomāju, ka es pārmaksāju par tām visām funkcijām, it kā man viņas visas nav vajadzīgas. Man ir vajadzīgas kaut kādas, un tādas lietas to es atstāju, un tā es paliku pie light plāna, kas man izmaksā mēnesī 8 mārciņas, un man pietiek biznesam gan iebukot darbus, gan sazināties ar klientiem, gan navigēt pie klientiem un vispārējais. Man patīk tas, ka var forši aizsūtīt e-pastu, bet īziņu klientam, ka tu esi ceļā, un klienti saņem arī linkus, ko viņi var uzspiest un redzēt, kur tu atrodies, cik tālu tu esi, un sekot līdzi tavām gaitām, teiksim tā. Un viņam arī parāda laiku aptuveni, cik ilgi tev aizņems aizbraukt līdz viņiem. Tā ka tas ir forši, un daudziem klientiem īstenībā patīk. Es vairāk vai mazāk mēģinu nekavēt. Ja es pasaku klientam, ka es būšu, piemēram, ap 1 vai 1, tad es būšu uz to laiku, vienmēr agrāk atbraucu. Bet ir gadījies kaut kādi aizkavējumi, tad uzreiz forši uzspied vienu pogu un aizsūta message klientam, ka tu esi vai es esmu, es kavējos.
kaut kā tā. Protams, tur arī iespējas par invoice, visi kvoti, estimatus taisīt un sūtīt, taisīt paketes kaut kādas, respektīvi, ja jums ir kaut kāds darbs, un jūs zināt, ka tas darbs būs vienmēr viens un tas pats, un tiks izmantot visas vienas un tās pašas detaļas, tad var uzlikt uzreiz tādus kā bačus ar tiem darbiem, un tad, kad taisi kvotus, tu vienkārši izvēlies to specifisko, piemēram, pakalpojumu, viņš tev uzreiz izmetīs visas detaļas, kas tiek izmantotas, viss, kas tiks izmantot, visas ierīces, kas tiks izmantotas, un par ko klients tiks čārdžots. Tā ir baigi labā funkcija. Un, protams, visu, ko klients izdara ar tiem invoiciem vai estimatiem, vai viņš apstiprina vai nē, tev viss parādās kā notification, ja paziņojums aplikācijā, tu visu vari redzēt, tev ir logs, tu vari arī uztaisīt tā, ka tu bildē kaut kādas bildes un saglabāt tās bildes iekšā tajā darbā, un tad uzreiz, ja tu meklē klientu, piemēram, ja tev, piemēram, ir bijis ilgs pārtraukums, nezinu, gads vai 2 gadi atpakaļ taisīts darbs, un tev klients atkal uzvana pēc kaut kāda laika, tu vienkārši vari vai nu atrast viņu ar adresi, vai atrast viņu ar vārdu, uzvārdu, vai telefonu numuru, vai e-pastu, tad uzreiz izmetīs visi darbi, kuri tika darīti, un tad arī parāda, ko tu esi darījis. Tā ka tas ir super. Protams, tur ir ļoti daudz arī iespēju pārējo, tur runāt un runāt var par tām iespējām. Un, protams, arī tāda iespēja, ka var arī saņemt maksājumus. Klientam ir iespēja apmaksāt tos invoices, rēķinus, ko izsūti. Un, protams, jāpieslēdz savs Stripe konts. Tas ir super. Es citreiz izmantoju tādiem mazākiem darbiem, kaut kādiem ātriem darbiem, bet pārsvarā tā ikdienā es teiktu, ka es neizmantoju ne invoice optionus, vai ne maksājuma optionus, vai arī estimate vai quote optionus, es tos neizmantoju. Jā, es izmantoju citus pakalpojumus tam. Nezinu, kāpēc, bet man laikam nepatīk tas, ka ja es klientam izsūtu, piemēram, to pašu tāmi, un viņi apstiprina viņu, viņi samaksā viņu, tad man Stripe ilgi jāgaida tā nauda, kamēr viņa tiek pārskaitīta uz biznesa kontu. Tas man nepatīk, jo es vienmēr mēģinu iebukot darbus ātri klientam, un es arī gribu maksājumu saņemt ātri, jo es prasu priekšapmaksu, lai varētu nopirkt detaļas darbam, respektīvi tas kā depozīts sanāk. Un tad, kad es pabeidzu vairāk vai mazāk darbu, tad klients var samaksāt pārējo daļu. Un tāpēc es neizmantoju, jo Stripe'am aiziet ilgāku laiku, kamēr viņš to visu apstiprina un samaksā to naudu man. Tāpēc es izvēlos savu banku, biznesa banku, kas man ir Tide. Es to izmantoju, lai izsūtītu klientiem invoices, kad viņi jau apstiprina, piemēram, tos kvotus, un jocīgs tāda lieta, ka es izmantoju, šajā gadījumā pavisam citus pakalpojumus, darbus bukoju vienā vietā, invoices taisu otrā vietā, un estimatus un kvotus taisu citā vietā. Es esmu pieradis pie tā, man tas liekas ātri, jo, nav jau kur skriet. Un man patīk, jo, piemēram, ja es izrakstu invoice no savas bankas, no Tide, tad arī klients, kad pārskaita naudu, tad es arī saņēmu tā man pašā bankā uzreiz. Tas ir labi. Ir arī iespēja uztaisīt Tide linkus, maksājuma linkus, un nosūtīt klientam to. Vai ja jums ir kaut kāds darbs vai kaut kāds subscriptions, tur var uztaisīt kā direct debitu, respektīvi klients var uztaisīt kā direct debitu, un tad katru mēnesi skaitīs naudu jūsu kontā par kaut kādu pakalpojumu, ko jūs sniedzat. Tas, kas saistīts ar kvotiem un estimatiem, tad es izmantoju Square. Tas arī ir e-commerce un maksājuma platforma, gan kašu lasītāju iespējams nopirkt, ja gribat nopirkt arī kas saprātu, viņiem arī ir vispārējais. Bet es sen izmēģināju Square, un man baigi patika, un es pasūtīju arī kašu lasītāju, pašu mazāko, pašu lētāko, kas man bija vajadzīgs, un to arī izmantoju, piemēram, ja klients grib maksāt ar karti, pēc kaut kāda padarīta darba. Tas vairāk vai mazāk tādiem darbiem, kur tu brauc pie klienta kaut kur ātri, kas ir call-outs, un klientam jāsamaksā kaut kāda maza summa, tad ātri izvilki to maksājumā to aparātu, karšu lasītāju, un viņi var samaksāt. Tas ir, kas man patīk Square. Un
es arī, kad izsūtu klientiem, piemēram, tos pašus estimatus, jeb quote, ja, un viņi apstiprina, tad es uztaisu invoice tight. Bet vēl es izsūtu klientiem tādu kā līgumu, kur ir aprakstīti, protams, noteikumi un vispārējais, kas kur kad tiek maksāts, kas tik veikts un tā tālāk, lai klients paraksta, jo es pats parakstu un es izsūtu e-pastā un viņi saņem. Un tas tāds kā drošības garants gan man, gan klientam, ka es saņemšu to maksājumu un viņi saņems pakalpojumu. Un es esmu iemācījos to, ka vislabākais variants visu atrunātājiem līgumā, ja tāds agreement saucamais, visu atrunāt tur, lai klientam nerodas kaut kādi jautājumi vai kaut kādas vēl papildus vēlmes. Ja? Un tad tu vari pateikt, ka mums ir sarunāts, mums ir parakstīts tas agreements, ja? Ka es daru to. Ja tu gribi kaut ko vairāk, tad arī tev adekvāti par to jāmaksā. Jo daudziem klientiem liekas to, ka ja viņi nopērk no tevis pakalpojumus, viņi nopērk arī tevi pašu. Ja? Nu tā. Vairāk vai mazāk. Un tad jāšansē tur no rīta līdz vakarā katru dienu viņam un jāizdara visu, ko viņi grib. Bet tā nav, ja? Tā reāli nav. Bet jā, nu, tas ir tas mīnus, varbūt strādājot ar klientiem un piedāvājot pakalpojumus, es to iemācījos jau sen. Es īstenībā kādu laiku atpakaļ teicu, ka es nekad nestrādāšu vairāk ar klientiem, bet nu, tā, ka es uztaisīju savu biznesu, kas ir arī pakalpojumu sniegšanas bizness, piemēram, šajā gadījumā tas ir mājas drošība, tad man nav nekādu citu variantu, kā strādāt ar klientiem. Un es arī menedžēju visu pats, un tāpēc man vienmēr visa komunikācija un vispārējais notiek ar klientiem. Tā kā jā, tas ir tās trīs main, galvenās aplikācijas, pakalpojumi, ja, ko es pats izmantoju, lai sniegtu pakalpojumus. Ja? Un tā kā jā, banka, man biznesa ir tight. Mīnus ir tā man visā, kā viņi tev ņem maksu par ienākošajām naudiņām un izējošajām naudiņām. Invoice ir par velti, tas ir labi. Man patīk vienalga, kaut gan arī viņi ņem to naudu, man joprojām patīk tight, un es viņu izmantoju ilgu laiku. Es vēl, kad nebiju reģistrējis biznesu, bet vēl tikai biju kā individuālis uzņēmējs, bet vienkārši kā pašnodarbināta persona, es uztaisīju tight kontu, un tur viss bija super, un tad viņi uzzināja, ka es reģistrēju, protams, LTD kompāniju, firmu. Viņi man arī uzreiz sazinājās ar mani un pateica, ka mums ir jāmaina tev bankas konts, jo tu esi tagad LTD, kas bija labi. Izdarīja visu, kas ir vajadzīgs. Tā kā tā, jā, tight banka biznesam, Square, tas ir, kur es izmantoju, lai uztaisītu invoices un estimatus. Un kontraktus, ne invoices taisu taidā, sorry. Jā, estimatus, jeb kvotus un kontraktus. Un ServiceMate ir tā menedžēšanas paša platforma, kur notiek visa komunikācija ar klientiem un vispārējais. Vēl, kas man patīk ServiceMate, tas, ka var uztaisīt tādas kā formas, kur klienti var aizpildīt, un tad tev uzreiz automātiski viņu ieliek kā darbu. Tu vari ielikt iekšā tajā pašā visā datubāzē, kas ir labi. Tikai es vairāk vai mazāk mēģinu spiest klientus aizpildīt to anketu. Ja viņi, piemēram, uzraksta un viņi saka, es gribu nomainīt kameru, jo man kamera ir salausta. Cik tas maksās? Es, protams, uzreiz jautāju, kur tu atrodies un tā tālāk, jo man jāzina, varbūt viņš kaut kur, nezinu, no Liepājas man raksta, ja, un es te Anglijā. Tāpēc uzreiz aizsūtu viņam linku, un es pasaku, aizpildi lūdzu šito informāciju, tur vārds, uzvārds, telefona numurs, e-pasta adrese pilnā visa, un, protams, var pielikt arī bildes kaut kādas, ja ir ko parādīt, un darba aprakstu. Un tad viņš automātiski man uzmet aplikācijā, ka ir pieteikums, ko tu gribi ar viņu darīt, vai ielikt kā darbu, kā job booking, vai vienkārši noignorēt. Un tad, kad piespied likt kā darbu, tad viņš uzreiz visu ievada iekšā datubāzē automātiski. Tas ir super. Atvieglo arī ļoti, administratīvo pusi tev un dot vairāk laika, vai brīva laika, vai vairāk laika strādāt. Tā kā jā. Protams, tur vēl ir ļoti daudz visādu iespēju, par ko runāt. Var arī mājaslapas taisīt vispārējais, bet man mājaslapa ir atsevišķi uztaisīta uz WordPress bāzes. Es viņu vairāk tā nereklamēju, vairāk vai mazāk nereklamēju tur, jo man tur ir tāds kā veikals, kur var nopirkt kaut kādas standarta instalācijas paketes, ja.
gan kamerām, gan signalizācijām, un arī iebukot darbu. Man ir tāds kalendārs, bet pagaidām es viņu testēju. To pluginu, kas tur ir, un tikai sestdienas, svētdienas ir atvērts, nu, lai varētu iebukot. Un arī tā pati forma, ko es tik iepriekš minēju, viņa arī ir mājaslapā. Tas tā, nu, tas vairāk tā mārketingam vai kā es pat nezinu. Man vairāk vai mazāk tā mājaslapa īstenībā nav vajadzīga, jo es viņu izmantoju to domēnu, jo man ir e-pasts, nu, lai ir e-pasts profesionāls. Runājot par darba telefonu, protams, main lieta ir mobilais telefons. Man ir atsevišķs numurs tieši darbam, pieslēgums, un man ir privātais numurs. Un tā kā klienti var sazināties ar mani uz mobilā telefona, vienalga, kur es esmu, kad es esmu, ja es varu atbildēt, es atbildu. Ja ne. Ja man kaut kas besī, tad es izslēdzu viņu ārā, miers un dievs. Ja? Bet vēl es esmu izmēģinājis arī IP telefonu, kas ir pieslēgts tavam mobilā telefona numuram, un tev ir iedots atsevišķi telefona numurs ar kodu, nu, ar tās pilsētas kodu, piemēram, šajā gadījumā Manchester, ko es arī teicu, sākumā 0161. Un tas arī tā, nu, vairāk profesionālajām lietām, jo daudzi klienti var sazvanīt mani arī uz IP telefona. Un man ir, protams, aplikācija arī telefona mobilā, ja. Ja, kad zvanu uz to, tas arī var atbildēt caur mobilo telefonu. Es izmantoju Beldiālu, ja pareizi izrunāju, ja. Un tas nav arī lētais gals, tas ir 20 mārciņas mēnesi, 21 mārciņa mēnesi ir arī vēl dārgāki un lētāki, bet es esmu izmēģinājis vairākus iepriekš, kur bija lētāki un vairāk varbūt iespēju, bet tā, ka man pieslēgums ir II, viņi nestrādāja, tur bija problēmas. Es varēju es varēju veikt zvanus, bet es laikam nevarēju saņemt vai kaut kas tam, nu, tur bija kaut kā. Un man viss kaut kā mēģināja to visu problēmu atrisināt, viņi man sūtīja kaut kādus instalācijas failus telefonā un ko tik nedarīja tur. Un vienalga tas nestrādāja tā, kā es gribēju, un tāpēc es atteicos un paliku pie Beldiāla, jo es viņu kaut kā sen izmantoju arī. Un man ir fiziskais telefons mājās, ja kāds zvana, tad var atbildēt, un, protams, var arī ierakstīt balss pastā, jā, visu, un tur ir arī welcome message profesionāli, es pasūtīju Fiverrī, starp citu. Neatceros, vai tas nebija piecītis, tas ir fakts, tas bija vairāk, bet, jā, man British voiceover sieviete ierakstīja to welcome message, un tas skan diezgan forši un profesionāli arī. Tā kā, nu, tas tā, lai vienkārši, nu, gadiem ejot, teiksim tā, lai attīstītu kompānijas kvalitāti un izklausītos arī profesionāli, es nolēmu, ka man tas ir vajadzīgs. Un es arī izmantoju tās visas iespējas, kas ir tam IP telefonam. Tas ir konferences, videokonferences. Es varu nosūtīt linku un sazināties ar klientiem tādā veidā, ja viņiem kaut ko jāparāda. Nevis izmantot kaut kādus WhatsApp, Skype vai vēl kaut kādu Google. Man ir kaut kā, nu, atsevišķi tā iespēja veidot un rakstīt arī lietas. Un arī messages ziņas, tā kā var izsūtīt 100 īziņas mēnesī no tā parastā telefona. Un, piemēram, ja es negribu, lai klients man atpakaļ uzraksta kaut kur, ja, es vienmēr izsūtu īziņu no turienes, un tad viņi raksta, bet es nesaņēmu, bet viņiem ir jāsvanā. Ja. Tā kā tas ir tāda iespēja, ko es arī izmantoju ļoti bieži. Nu, vairāk vai mazāk tas ir tādas main lietas. Protams, mēs nerunājam arī par visām pārējām maziņām lietām, kā karšu lasītāji, kuri man ir 3, ja, un man bija PayPals arī, kas bija vairāk norēķiniem, bet man nepatika, jo daudzi klienti gribēja, lai PayPals ir man. Viņi gribēja maksāt ar PayPalu, jo viņiem bija bail, ka varbūt viņi nesaņems pakalpojumu, vai viņi nebūs apmierināti ar pakalpojumu, tā viņi varēs noklēmot no PayPal to naudu atpakaļ. Bet, nu, tāpēc es izdomāju, ka, nu, es taisīšu tos agreementus, ja, un klientiem būs drošāk, un man pašam. Un tā vieglāk viņus arī iesūdzēt, ja ir vajadzība. Un tāpēc arī viņi var mani, ja. Bet, nu, tas tā. Jā, ja kādam interesē kaut kādas aplikācijas, ko es izmantoju, kaut kādus, nezinu, varbūt padoms, vai paskatīties, kā izskatās karša lasītāja, vai vairāk par karšu lasītājiem, jo man ir 3, man ir SumUp, man ir Lupei un man ir Square. Tā kā katrs ar kaut ko atšķirās, un katram ir savādāks procents, ko viņi ņem par transakcijiem, jā, par maksājumiem, kad veic maksājumus klients. Tā kā tā, droši rakstiet, ja varēšu, atbildēšu, mēģināšu palīdzēt.
Un, ja gribat kaut kādu video par kaut kādu, nezinu, noteiktu, varbūt vairāk, lai izstāstu, droši arī uzrakstiet to. Es mēģināšu ierakstīt un pastāstīt vairāk par noteiktu, nu, teiksim, pakalpojumu, ko es izmantoju pats. Tā kā paldies, ka noskatieties un tiekamies citā video.